Там как раз есть место. Если никто храпеть там не будет. Вот так. Слава древам. О, слава тебе, кунг. Смотри, какой говорят. Аллилуйя. Слава тебе, кунгам. Слава там кунгам. Слава там кунгам. Mēs parunāsim par svēto garu. Kungs mums liekas godīgi sakot, nevajag šodien. Slava tev, kungs. Tātad attiecības ar svēto garu. Es gribētu parunāt, tāpēc, ka tas būs iesākums nākošajai reizei, kad mēs šeit būsim uz 3 dienām. Mēs sāksim attiecības par svēto garu, lai saprastu, kas un kā un ko gars dara, un ko gars grib runāt. Ja? Jūs varat droši atvērt 1. Korintiešiem 3. Nodaļu, 16. un 17. Pants. Mēs bišķīt atgādināsim, ko tad Dievs par mums runā, ko viņš grib mums pateikt, un vispār kā Dievs uz mums skatās, un ko viņš saka par mums par attiecībām ar svēto garu, jo svētais gars, nu, tas ir ļoti, tā ir svarīga lieta, mēs bez viņa nevaram neko. Tātad 1. Korintiešiem 3. Nodaļā 16. Pantā ir rakstīts, tas attiecās uz Dievu bērniem, tas attiecās uz cilvēkiem, kas ir piedzimuši no augšienas, tas attiecās uz tiem cilvēkiem, kas seko Jēzum Kristum. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un ka Dieva gars jūsos mājo? Tev ir jāapzinās un jāsaprot, ka tevī iekšā dzīvo svētais gars, Dieva gars. Jo kas Dieva namu samaitā, to Dievs samaitās. Jo Dieva nams ir svēts, tas jūs esat. Jums ir jāsaprot, tu vari saprast, ka tu esi svēts. Šo tu svētāja? Tas esmu svēta. Umom? Nē, nenāda umom, nāda duham. Значит, тебе нужно прочитать 1 Коринфянам 3:16. Не знаете ли вы, что вы храм Духа Святого, в которых поселился Майор, ну как тут заактить? Живет Дух Святой. Он в тебе живет. Если он в тебе живет, ты должна знать, что ты храм Духа. Потому что если ты, ну, сама этасы, разрушишь храм Духа, Бог тебя разрушит. Здесь так Бог говорит. Ja? Tātad, un tu esi svēta. Ui, kāda esi svēta, ja tu zinātu, Aigar, tu pat nevar iedomāties. Es jau tagad stenu un pukstu, ka tu kaut ko runā. Kāda tad esi svēta? Dievs saka, tu esi svēta. Jo svētais gars tevī mājo. Un tagad jums ir jāieraug tā līdzība, ja? Tā sapratne. Kāpēc? Mēs izjūtam svētā gar klātbūtni un pēc tam no mums kaut kas lien ārā. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs attīrīja savu māju, savu templi. Atcerieties, Kristus ienāca templī, tur bija pilns ar naudas miļējiem, ar visādīgām, nu, nepareizām lietām. Viņš tā ļoti vienkārši uztaisīja pļotku, iegāja iekšā un visus izdzina ārā. Nevis iegāja un pateica, atvainojiet lūdzu, izejiet ārā, jūs te nepareizā vietā esat. Viņš izdzina, viņš apgāza galdus, ja? Viens mācītājs teica, ka tāds griečiskavi, ja, ir, kad Jēzus izgāja no sevīm, vienkārši visus izdzina tur. Jo viņš teica, ka viņu Dieva karstums aprī, ir tā kā sagandēts ir Dieva nams. Tad šeit mūsdienās notiek tas pats, tu esi Dieva nams. Svētais gars nāk iekšā un dzen visu ārā. Viņš izdzen visu ārā, lai tu varētu svēt staigāt. Jo, ka svētais gars ieplūst tevī, viss nešķīstais iet ārā. Tev tas ir jāsaprot, savādāk nevar būt. Tāpēc tas tiek iznest gaismā. Raivi! Aleluja! Tāpēc tas ir svarīgi. Nākošais pants. Mēs ieliksim tādus balstus, tādus pamatus, ko mēs runājam par svēto garu. Un tas attiecās uz tevīm pirmām kārtām. Tātad. 1. Korintiešiem 6:19, tas ir vēl viens, nu, pamats, ja? Tāda, un krieviski saucās svaja, kā tas ir krieviski, oj, kā tas ir latviski, es nezinu, balsts, ja? Balsts. 1. Korintiešiem 6:19, jeb vai jūs nezināt, ka jūsu miesa
ir svētā gara mājoklis. Kas ir jūsos un ko jūs esat saņēmuši no Dievu un ka jūs nepiederat sev pašiem? Jūs nepiederat sev pašiem. Jūs nepiederat sev pašiem. Jūsu miesa ir svētā gara mājoklis un jūs nepiederat sev pašiem. Kam tad jūs piederat? Kungam Jēzum Kristum. Kas tad jūsos dzīvo? Viņa gars, svētais gars. Tad, kad tas nozīmē? Tevi apsargā, kas? Kungs. Viņš ir tava apsardzība, ja? Viņš ir tavs vairogs, viņš ir tava patiesība, viņi ir tavs bruņas. Dievs ir tas, kas tevi apsargā. Tev tas ir jāapzinās un jāizprot. Viņš ir tas, kas rūpējās par tevīm. Ja tev ir kaut kādas problēmas, tev kaut kas nesanāk, nu taču aiziet pie viņa un uzprasi. Nesēd malā, nepuksti. Oi, man nesanāk, es neko nevaru, ko es varu. Kā tu var pateikt, ka tu neko nevari, ja Dieva gars, kas radīja šo zemi un pasauli? Kā tad? Jā. Tagad ieraudzīt, ka mamma iet uz aizgabelā nekā. Raivis dabūs tulītās! Jā, saprot, kur tā lieta ir. Dieva gars, viņš mājo tevī. Ja tev kaut kas nesanāk, ja tev kaut kas lien ārā, ja tu no kaut kā nevar atbrīvoties, tu ej pie viņa un prasi. Viņš tev palīdzēs tik no tā vaļā, tāpēc, ka tu esi viņa nams. Viņš tev grib sakārtot, tu esi viņa nams. Nākošā lieta. Jāņa 14. 16. Pants. Ko Jēzus teica? Un es lūkšu tēvu, un viņš dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Tev ir jāsaprot, pat tad, kad tu kurni, pat tad, kad tu puksti, pat tad, kad tu grēko, svētais gars pie tevis ir mūžīgi. Mūžīgi viņš ir. Kamēr tu aizies uz debesīm, tur viņš arī ir. Nē, tagad viņš tur nav, viņš ir šeit. Jo viņš paņems visus un ies uz debesīm. Viņš būs mūžīgi. 17. Patiesības garu, patiesības garu, ko pasaule nevar dabūt. Pasaule nevar dabūt. Tāpēc, ka viņa to neredz un to nepazīst. Svētais gars, ja tu viņu personīgi nepazīst, ja tu ar viņu neiepazīsties, ja, tad tu esi pasaulīgs cilvēks. Pasauli to nevar dabūt. Šeit ir rakstīts. Tāpēc, ka viņa to neredz un nepazīst. Bet jūs to pazīstat, jo viņš pastāvīgi ir pie jums un mājo jūsos. Tāpēc pirmām kārtām svētais gars nav kaut kur debesīs vai vēl kaut kur. Viņš mājo tevi iekšā. Lai tu saņemtu no svētā gara atbildes, tev ir jāsakoncentrējās uz savu sirdi. Tāpēc, ka tagad tu pieņem Jēzus par savu personīgo kungu un glābēju, viņš ienāc tevī. Dievu vārds dzīvo tevi iekšā, svētais gars dzīvo tevi iekšā. Tev ir jāsakoncentrējās uz viņu. Pirmais, ko svētais gars dara, kad atnāk, viņš piepilda cilvēku un sāk attīrīt no viņu, no visiem sū, taviem personīgiem. Slinkums ir sū. Jā. Neticība ir sū. Jā. Netiklība ir sū. Jā. Labi, par masturbācijām un analizmu nerunāsim. Tas arī ir sū. Dievs pirmām kārtām grib to attīrīt, jo viņš nevar tev tālāk vest, kamēr tavs sū pilnā vērtībā dzīvo. Tev ir jātiek vaļā no tā. Par miesas darbiem var palasīt galaktiešiem. Tur var redzēt, visa izlaidība ir sū, paviršība ir sū, nekārtība ir sū. Viss ir jāsakārto. Tātad vēl viena lieta. Māja, un to mēs arī uz sevīm attiecinām, mēs zinām, aizejot tavā mājā, ja tev ir nekārtība, netīras grīdas, netīras smirdīgs pots, ka tolete nevar ieiet, ja? Un vēl viss kaut kur. Tas ir sū. Ja viņš ir tik ļoti netīrs, veco nomainam pret jauno. Un būs smaržīgs, varēs ieiet tolete kafiju padzert. Nevis tā, kad sēd uz potu, protams, un tur arī nevar ieiet iekšā, ja? Bet tas ir viss jāsakārto. Viss, kāds tu esi pats, tas parādās caur tevi, caur tavu dzīvesveidu, caur tavu visu. Tas ir svarīgi. Tāpēc, paskatieties, Jāņa 14. Jēzus teica, un es lūkšu tēvu,
un viņš dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Tas bija tad, kad Jēzus aizgāja uz krustu, viņš aizgāja un svētais gars atnāca. Svētais gars vēl joprojām ir šeit uz zemes, viņš staigā. Vēl vairāk es tev pateikšu, tāpat kā apustuls Muņķens teica. Svētais gars tas ir Dievs, kas staigā pa zemi. Tu uzaicināji svēto garu uz rudbāršiem, viņš šeit ir. Viņš šeit staigā, lai tu saņemtu no svētā gara atbildi, tev ir jālūdzās mēlēs, tev ir jāmeklē svētais gars, un viņš tev atvērs visu, ko viņš grib, lai tu dari, ko Jēzus grib, lai tu dari. Tātad svētais gars ir personība, viņš ir personība, svētais gars nav mākonis, svētais gars nav kaut kāds tur izklā, nu kaut kāds tāds, ja? Viņš ir personība. Energija. Jā, nu svētais gars ir enerģija. Viņš dod enerģiju, bet viņš ir personīgi. Viņš, ka tev roku iedos, ja? 380 tad dihaits vienkārši. Tu uzreiz sajūtīs, kas ir, ka svētais gars tev pieskarsies. Tātad Jēzus apsolīja mācekļiem, ka svētais gars būs priekš viņiem kā mierinātājs, kā padomdevējs, aizlūdzējs. Viņš aizlūks ar garu nopūtām. Un viņš stiprinās un atbalstīs tevi. Kāpēc tev pirmām kārtām ir vajadzīgas attiecības ar svēto garu? Viņš ir tavs mierinātais. Ja viņš ir padomdevējs, tu viņam var uzprasīt. Pasāstīšu banālu gadījumu no savas dzīves. Es gandrīz vai piedauzījos. Tas vēl bija, kad es biju Nīcgales ielā. Es pazaudēju atslēgas. Nevarēju atrast. Vai es biju tik aizmāršīgs, vai es kaut kā tā nepadomāju, tā noliku, ka es nevarēju atrast, kur tās atslēgas ir. Man viena māsa tad bija atnākusi ciemos mēsnes Raigara. Palūdzies svētajam garam, viņš tev parādīs. Es teicu, ko tu te ņemies? Svētajam garam atslēgas palūdzies uzprasīt. Viņam darīt nav ko, viņam atslēgas vajag. Viņš saka, nu, bet tu taču zini, kā tas strādā. Nu, viņš taču ir padomdevējs. Parādīs, kur tev ir. Un tā arī bija. Staigāju pa istabu lūdzos mēlēs ar svētais gars. Nu, parādi, kur ir atslēgas. Piegāju vai pie taburetes, vai kur tas bija avīzes stāvēja. Nedomājot, noņēmu nost un apakšā bija atslēgas. Es pus mājas mandīju. Svētais gars ir padomdevējs, tu var nākt viņam prasīt, ne tikai garīgas lietas, tagad lūgt vai nelūgt. Svētais gars man uz to semināru, kur Aigars teica, braukt vai nebraukt. Protams, ka braukt, jo mums lūgt nevajag. Tu var paprasīt svētajam garam par darbu, par vīru, sievu, par jebko, par atslēgām, par jebko. Viņš ir tavs padomdevējs. Viņš ir tavs mierinātājs, ka tu nevar, ka tev... Ka tu trako, ka tu nevar nomierināties. Aizēj uzprast svētajam garam. Saproti, sievu arī var svētajam garam uzprasīt. Vīru arī var svētajam garam uzprasīt. Slavu tev, kungs. Vēl viena lieta. Dievs var runāt uz cilvēku caur svēto garu. Viņš var tev dot ideju prātā. Viņš var uzrunāt tavu sirdi, tā kā šodien naktī. Es gulēju naktī, es pamodos, lai aizietu uz ķeizaru māju un man iekšā. Skaudība, skaudība, es domāju, kungs, kāda skaudība, kur, kam es skaužu vai ko. Viņš neko neatbildēja, vārds skaudība un cauri. Un tāpēc mēs no rīta lūdzāmies, ja? Tas ir svarīgi. Svētais gars runā. Svētais gars var savienoties, pieskarties cilvēka garam, tavam cilvēka garam. Atverot tam svētos rakstus, jo tu lasi Dievu vārdu, tu nesaproti kaut ko. Svētais gars atver man lūdzu, parādi man lūdzu. Svētais gars var atvērt svētos rakstus, atgādinot tev pašam personīgi par Dievu vārdu patiesībām, kādas tev ir jāzina vai kuras tev vajadzētu zināt. Un piepildīt cilvēku ar atklāsmēm un ar redzējumu, to dar svētais gars. Cits neviens, ne. Saprot, tu var iemācīties ļoti daudz no galvas, visu kaut ko. Bet, ja svētais gars zīmogu tev neieliks, tevī tas nepaliks. Tu var no galvas citēt, svētais gars atnāks un nekas nebūs. Svētais gars ieliek zīmogu. Kāpēc cilvēks kristās ūdens kristībās? Viņš pieņēmis Jēzus par savu personīgo kungu un glābēju, un viņš apzīmogo savu. Viņš kristās, viņš uzliek zīmogu uz tā papīra. Jā, es atzīstu, ka Jēzus ir glābējs mans, pestītājs, ka es ņem sekošu. Svētais gars ir tas, kas uzliek zīmogu sirds. Uguns no kā atnāk? No svētā gara, kad lūdzies, ka viņš tev piepilda tā,
ka tev ir, kamēr tu esi garā, tev ir jūra līdz ceļiem. Pēc tam, kad gars noplok, nē, tas laikam nav priekš manis. Un cilvēks iet prom. Gars ir tas, kas tevi uztur. Tāpēc attiecības ar svēto garu pirmā vietā. Saprotiet? Tālāk, Bībele mums māca, ka cilvēks var reaģēt uz svētā garu klātbūtni četros variantos, četros veidos. Es domāju, ka jums tie veidi būs ļoti vajadzīgi cevišķi līdz nākošajam semināram, kamēr mēs iesim cauri un mācīsimies kā ko. Un nākošais mums būs attiecības ar svēto garu praktiskas. Mums būs teorija, prakse. Teorija, prakse. Tāpēc, ka svētais gars grib runāt uz katru personību. Tātad pirmais, cilvēks var pretoties svētajam garam. Jūs domājies? Cilvēks var pretoties svētajam garam. Ja tu esi cilvēks, tad saņem atklāsmi. Tu vari pretoties svētajam garam. Kā tas izpaužās? Un tas ir rakstīts apustuļu darbos 7. Nodaļā 51. Pantā. Un es nolasīšu. Un šeit ir tāds vārds. 7. Nodaļa 51. Pants. Jūs stūrgalvji ar nešķīstām sirdīm un nedzirdīgām ausīm. Jūs vienmēr pretojaties svētajam garam, kā jūsu tēvi, tā arī jūs. Izrādās cilvēks, kurš ir stūrgalvīgs, viņam ir nešķīsta sirds. Dieva vārds to saka. Cilvēks, kurš ir stūrgalvīgs, viņam ir nešķīsta sirds un nedzirdīgas ausis. Ja kādam piemīt stūrgalvību, tu uzreiz var parādīt Dievam, par ko tev ir jālūdz? Par savu sirdi, par savām ausīm, lai tu obligāti dzirdi to, ko Dievs grib, nevis to, ko tu pats gribi. Un te ir rakstīts, jūs vienmēr pretojaties svētiem garam. Tāds cilvēks vienmēr pretojās svētiem garam. Un es domāju, ka Dievs mums ļoti grib sakārtot šinī laikā. Stūrgalvība. Tā ir ļoti, ļoti slikta īpašība. Cilvēks nevar kalpot Dievam, ja viņam ir tādas īpašības. Tālāk, katru reizi, kad mēs skaidri dzirdam svētā gara balsi un neizrādam nekādu interesi tam paklausīt vai pakļauties, mēs nostājamies svētajam garam pretīm. Svētais gars, mēs pēc šitiem visiem semināriem, ja pēc šitās nedēļas, mēs brauksim katrs savās mājās. Ziniet, būs lietas, kur svētais gars tev klauvēs, kas tev ir jādara, vai ko viņš gribētu, lai tu dari. Varbūt tās tev jālas dievvārds, varbūt tev jālas jaunā derība, varbūt tev jāiet liecināt, varbūt tev vēl kaut kas jādara, varbūt tev jāpalīdz kādam brālim, savam tuvākam kaimiņam, varbūt tev jānopērk, jāiesēj kādam kaut kas, varbūt tās tev jāpieliek piepūli kaut kur no rīta, varbūt tev vēl kaut kas jādara. Ja tu ignorē to, tu pretojies svētajam garam. Ot, piemēram, mēs runājam, ja? Ot, kas ir Dieva prāts savā dzīvē? Što tako ir voļa Božī, ja? Kas ir Dieva prāts savā dzīvē? Dieva prāts ir glābt pazudušo. Tas ir Dieva prāts jebkuram. Tā, ka tu sāc darīt pirmo soli, tad Dievs tev var likt tālāk nākošajā, bet ar kaut ko ir jāsāk. Ja tu sēdi un neko nedari, tas nav Dieva prāts. Pakļauties Dieva prātam, pakļauties, tas nozīmē darīt Dieva prātu gribu. Ko tas nozīmē Dieva prātu darīt? Lūkšanas viens, ir vajadzīgs ir gaviņi divi, vajadzīgs mācīties Dieva vārdu no galvas trīs, iet liecināt četri. Tas ir Dieva prāts. Un būt pazemīgam, ko tas nozīmē būt pazemīgam? Es vienreiz atklāsmu saņēmu caur apustulu, ko viņš pateica. Būt pazemīgam, tad tas, ko Jēzus teica, es pazemojos un daru to, ko viņš teica. Būt nepazemīgam, lepnam, es nostājos pretīm, es nelūdzu, es neliecinu, es neko nedaru, es dzīvoju tā, kā es gribu, tā nav pazemība, tā ir lepnība. Cilvēks nevar izmantot lepnu, Dievs nevar izmantot lepnu cilvēku. Pazemība ir, Dievs pateica, tas tā rūpīgi sakot, ja Dievs pateica, ej evaņģelizēt, pazemība ir, yes, sir. Vot tā ir pazemība. Es eju. Ok. Tā viņš ir. Tāpēc mums ir jāskatās. Mums ir jāizprot, ko nozīmē, kas vispār ir Dieva prāts.
Un ja tu nevari to izprast, kas tavā ziņā ir Dieva prasa, tu nāc pie svētā gara un prasi. Un Dievs tev caur mācītāju pateiks. Un Dievs tev caur citiem kalpotājiem var to pateikt. Es atceros, mēs šodien ar sievu pieminējām. Benī Hins vienā dievkalpojumā stāstīja par svēto garu. Un ko viņš teica? Viņš pateica tādu frāzi. Если хоть один в этом зале это поймет, я не зря приехал. Зал piln ar cilvēkiem, vienkārši, es nezinu, cik tur tūkstoši bija. Viņš tikai vismaz viens sapratīs, ko es saku. Es nepavēlu atnācu. Šeit tieši tā patās. Ja vismaz viens sapratīs, ko nozīmē iet un sludināt, ja? Slavu Dievam, ko nozīmē sapratīs? Ja viņš sapratīs, viņš sāks to darīt. Un ja vismaz viens no jums to sāks darīt, slavu Dievam, mēs nepavēlu uztaisījām šeit semināru. Saprotiet? Vismaz viens. Tāpēc tas tā ir. Kāpēc ir teikts, daudz ir aicinātu, ļoti maz izredzētu. Visi dzird vienādīgi, dara tikai uz pirkstiem var saskaitīt cilvēkus. Tālāk. Otrais. Cilvēks ir spējīgs aizvainot un apbēdināt svēto garu. Es, kad gatavojos, es domāju, nu vai tad tiešām šitā te var būt, šitādas rakstuvietas, kungs, taču nevar būt, mēs taču visi gribam, nu, kalpot, mēs taču visi gribam saņemt svētības, mēs taču visi gribam kaut ko dzīvē, nu, sasniegt, labu izdarīt, palīdzēt, mēs taču gribam no Dieva svētības saņemt, nu, kungs, nu, taču nevar būt, ka mēs tev visu laiku varam apbēdināt. Efeziešiem 4. Nodaļa. Es domāju, ka apustuls Pāvils, ja viņš rakstīja, tad, nu, skaidrs, kāpēc viņš rakstīja, tāpēc, ka tā arī bija. Efeziešiem 4. Nodaļa no 30. Panta. Un neabēdiniet Dieva svēto garu, ar ko esat apzīmogoti atpestīšanas dienai. Atpestīšanas dienā mēs esam apzīmogoti ar svēto garu. Tiemēr, tu ej uz debesīm, tev ir zīmogs, svētais gars, attiecības ar svēto garu. Ja tev tā zīmoga nav, čau rasma, nekas nenotiek. Tas ir apmēram tu, atcerieties, kā agrāk, tie, kas agrāk strādāja, varbūt tās tagad arī ir. Agrāk bija ierakst iesniegumu, iestāties darbā. Ja zīmogs nebija, tev darbā nepieņēma. Vismaz bija tāda laika, padomu laika savienībā. Bija tāds zīmogs, tev pieņēma darbā. Nav zīmogi, iesniegums ir zīmogi, nav paraksts, nav staigā brīvs. Ja priekšnieks parakstīs, tu būsi. Šeit ir tieši tā patās. Ar svēto garu mēs esam apzīmogoti. Ja zīmogs ir, slava Dievam, nav zīmogi, nu, sorry, vecīgi. Un nopietni, attiecības ar svēto garu, pirmajā vietā, 31. Pants, katrs rūgtums, ātrsirdība, dusmas, bāršanās un zaimi, vispār katra ļaunprātība, lai ir tālu no jums, lai ir tālu no jums dusmas, bāršanās, strīdi, zaimi, nu tas ir liekulība visādīga, ja, lai ir tālu no jums. 32. Bet esiet cits pret citu laipni. Tas nozīmē, ja tu kaut kur atnāc, atbrauc, iemācies sasveicināties ar cilvēku, tev ir jābūt laipnam un žēlsirdīgam. Piedodiet cits citam, kā arī Dievs Kristu jums ir piedevis. Mums ir jābūt, mēs viens otru varam apvainot visādīgi, varam pārprast un vēl visu kaut ko varam darīt. Ja? Jābūt tādam, kas ātrāk piedod. Vienkārši jābūt tādam, kas ātrāk piedod. O tev mamma apvaino 150 reizes, tev jābūt ātri piedod. Nav jāsacepās. Ja kaut kur cepies, ej pie svētā gara prasi, lai viņš tev palīdz tik tam pāri, lai tu var būt uzvarētājs. Pasties, mēs darām pāri svētajām garām ar savu ātrsirdību. Vai razdražiķiņas, mēs darām pāri svētajām garām, kad mēs ārdamies, kad mēs dusmojamies, ka mēs sabļaujam, mēs darām viņam pāri, tāpēc viņš atiet no mums, ja? Mēs darām pāri svētajām garam ar savu ātrsirdību un dusmām. Mēs darām pāri, mums nevajag apbēdināt, izskrit. Mēs darām pāri, tāpēc mēs strādājam pie sevis. Kristietība, tā cenas maksāšana, no kurienes svaidījums atnāk? Ja tu esi dusmās, tu pastāvīgi zaudē svaidījumu un Dievu klātbūtni, tāpēc, ka svētais gars atiet. Ja tu uzvarēsi savus dusmas, un salūzījis tur, tanī vietā atnāk svētais gars un būs paliekošs tur. Viņš būs paliekošs tur, tāpēc, ka tukšo vietu viņš piepilda. Cilvēkā tukš nekas nav. Ja svētais gars aiziet, ļaunais atnāk vietā.
Ja tu vinnēji ļauno, svētais gars ir paliekošs tur. Ja Dievs iztīra savu māju, savu namu, tad svētais gars tur mājo. Un Dieva vārds saka, ka tu esi svēts. Kāpēc? Tāpēc, ka svētais gars mājo. Ko tu laidi savā namā? Tu paskaties, ko tu laidi savā namā? Kurš dzīvo tevī patstāvīgi? Vai tās ir dusmas, vai tā ir ātrsirdība, vai tā ir nepaklausība, vai tā ir nešķīstība? Kas dzīvo? Ja tu esi dzīvā Dieva nams, tad tu vari pats atnākt pie Dieva un papasīt. Kungs, parādi man, kas manī dzīvo? Kas manī dzīvo? Pēc tavas uzvedības, pēc tevis var ieraudzīt, kas tevī dzīvo. Vai tevī dzīvo apvainošanās, vai tevī dzīvo skaudība, vai tevī dzīvo nepiedošana, vai tevī dzīvo netiklība, vai tevī dzīvo nešķīstība. Kas tevī dzīvo? Kam tu atver durvis? Ko tu laidi savā namā? Tev tas ir jāsprot, ka tu esi dzīvā Dieva nams. Kam tu ļauj kalpināt? Kam tu izdod savu namu? Kam tu izdod? Svētajam garam vai ļaunajam garam? Kam tu izdod savu namu? Tas ir nopietns darbs pie sevis, ja? Un tas ir tikai sākums, un tas ir tikai pamats, par kuru mēs tagad runājam, lai mēs vispār saprotam, kādiem mums ir jābūt, uz kurien mums ir jātiecās, kā vadītājiem, kā mācītājiem, kā līderiem, kā nastāvņikiem, kā padomdevējiem. Uz kurien mums ir jātiecās? Ko tu lai, kam tu ļauj dzīvot savā sirdī? Kam tu ļauj dzīvot? Tālāk, trešais. Mēs varam apslāpēt svēto garu. Es domāju, dienījās, kā tad var apslāpēt? Nu, apslāpēt var tā. Ja kaut kur kaut kas deg, uzlai augstu ūdeni virsū, un tur vairs nekas nedeg. Pirmā Tesaloniķiešiem 5:19, un es arī pieliku 20. pantu klāt. Apslāpēt. Ugašaiti. Ugašīti, jā. Pirmā Tesaloniķiešiem 5:19 ir rakstīts, neapslāpējiet garu. Neapslāpējiet. Kā tas notiek? Parādīšu tu līdzās. Ir lūkšanas. Tu lūdzies dedzīgs. Ja? Tev ir, wow, tu tevi lūdzies ar visiem kārtību. Aizbrauc mājās, no rīta pamodies. Ai, slava Dievam, aleluja. Tev ir jāpieņem lēmums, lūgties atkal šitā. Vai nu, ai, nu nē, nu te jau es jau varu mierīgi, ja? Uguns, kad dedzina, tikai tad aiziet tālāk. Siltums atnāk no uguņa, kurš deg. Nevis, kurš plīvo, plandās kaut kā tur. Nu, īsti pirms tā, ka viņš izdziest, ja? Un uguni, lai uzturētu uguni, ko vajag malki iemest ugunī? Lai viņi visu laiku dzīvo pareizi? Lai viņi visu laiku... Tā tad nozīmē, ka tev vajag pieņemt lēmumu kaut ko darīt, piepūli pielikt lūkšanā, lai garīgi, lai tas lūkšana būtu dzīva. Malka, tu taču nedari tā, ka reku uguns kurs un reku malka. Un tu tās sakoncentrēji 4. dimensijā, kā pagali pacēlās, un bez tavas piepūles vienkārši aizlidoja un iekrīt uguns kurā. Nekad tā nav. Tev ir jāpieliecās, jāpieņem un jāiemet. Tas nozīmē to, ka tu paņem, uzņemies atbildību un sāc lūkties garā un pieliec piepūli tur. Dieva valstība ir ar spēku ieņemam, pareizi? Tu pieliec piepūli. Kristietis, mans tulkojums personīgais, viņš nav haļavšiks. Kristietis nav haļavšiks. Viņš strādā dubultā. Viņš parāda, ka viņa Dievs ir varens, viņš dod spēku, ka viņš var arī izdarīt to, ko vajag. Kristietis nav haļavšiks, viņš ir rītīgs, normāls vecis. Vai nu ticīgs Dieva vīrs, vai ticīgs Dieva sieva. Slavu Tev, Kungs! Tāpēc mums ir jāzina, kas mēs esam. Un ko mēs varam izdarīt. Un uz kurien mēs ejam. Un ko mēs daram. Vēl viens 20. pants ir rakstīts. Un nenīciniet pravietošanu. Pravietošana tā ir tāda lieta, ka mēs runājam garā, mēs sakam par cilvēku to, kas vēl nav, it kā tas jau būtu. Kāpēc? Tāpēc, ka vārds ir tas, kas formē cilvēku. Vārds ir tas, kas formē cilvēku. Un kā to var pārbaudīt? Tas var tā, ja tu esi izmācījies par traktoristu, no tevis baletdejotājs nesanāks. Tāpēc, ka tur nemācīja lēkāt vai dejot.
Tur mācis citas lietas. Tāpēc vārds ir tas, neko nevar cilvēkam iemācīt, ja nav vārdu. Slavu Tev, Kungs. Tātad apslāpēt svēto garu, tas ir dzēst viņa uguni. Apslāpēšana atnes ko? Neuzmanību. Tu paliec neuzmanīgs, kaut kādās lietās tu paliec vienaldzīgs, pavirš un aizmāršīgs. Pat dažreiz ir tā, ka tu aizmirsti to, kas tev ir jādara. Tāpēc, ka tu nepiedomā pie to. Viss, kas ir dzīvs, tas ir pirmajā plānā. Viss, kas ir dzīvs, tas ir pirmajā plānā. Un tāpēc, ka par to, ko tu lūdzies, kas ir dzīvs tavā dzīvē, kas ir karsts tevī, ja, tas būs tas, ko tu darīsi, kur varēs redzēt tavus augļus. Viss, kas ir otršķirdīgs, tāds mazvērtīgs, ja, to tu aizmirsīsi, tas būs pausu galam, tas nebūs dzīvs tevī. Tāpēc arī mūsu apustulis teica, ka viss sākās no sīkumiem. Viss sākās no sīkumiem. Mums arī, ja mēs kaut kādu lietu daram, viss ir līdz sīkumiem jāpārbauda, lai būtu perfekts un viss sanāktu. Es atceros vienu tādus gadījumus no dzīves. Tur mana mamma sataisīja ziepes. Tanī laikā manam tētim bija jau 250 ar blaksvāģi. Viņš tur jauca motoru, kaut kas tur nebija kārtībā. Es biju sīks nevils. Un manai mammai parāva škrobe, ka viņš visu dienu dzīvo garāžā. Nu kā ir aizies garāžu, pāris aliņi, vēl kaut kas bišķīt, vēl kaut kas bišķīt, vēl pāris aliņi, ja? Tad vēl viens atnāk ciemos, vēl viens, un garāžā ir tāds ļembas, ka viss pagasts zina, kas notiek garāžā. Nu, mana mamma izdarīja ko? Viņa piegāja klāt, un tur, kur viņa izjauca to motoru, kaut kādas divas šeibas un skrūvītas piemeta tur. Un mans pāteris saliek kopā motoru, un viņam paliek pāri tur. Viņš saka, bāc, nevar būt. Viņš saka, es taču visu pārbaudīju. Jauc vēl vienreiz ārā. Un pēc tam beigās mamma pateica. Un tad bija tā, ka es domāju, ka viņš mums tur visus nositīs. Ar manu mammu priekšgalā. Ko tas nozīmē? Izmē, ko tas nozīmē? Tu saliec motoru, tev paliek skrūvs pāri. Tu brauc kaut kur uz sotaku, ja? Un tad tev tā kā muļtikā parāda, ja? Riepu karājās kokā, pats vienā grāvī un vēl viss kaut kas. Tāpēc ir tā, ka viss sākās no sīkumiem. Viss sākās no sīkumiem. Jebkurā kalpošanā. Jeb kādu semināru, ko mēs daram un vadam, jeb kādu pasākumu, ko mēs taisam, ja? Mēs pārbaudam visus sīkumus, lai pēc tam nav tā, to aizmirsu tur, to noliku tur, tur pateicu to, tur ne. Mums jau ir bijuši tādi sīkumi, ka mūsu mašīnas, kas ar ceļārku, braukā uz benzīnu piepeši, ja? Kāda starpība, ko tur, lai iekšāk galvenais, ka uz priekšu iet? Galvenais, ka samaksāts, jā. Tāpēc ir tā, ka mums ir ļoti svarīgi zināt visus sīkumus. Lai mēs būtu perfekti savā jomā. Lai cilvēki, kas atnāk, var arī kaut ko pamācīties no mums, nevis pateikt, nu šitie vispār galīgi garam. Vai ne? Tā ir? Ceturtais punkts. Cilvēks var piepildīties ar svēto garu. Cilvēks var piepildīties ar svēto garu. Un Efeziešiem 5. Nodaļā ir rakstīts, 18. pantā, un neapreibinieties ar vīnu, no kā ceļas izlaidīga dzīve, bet topiet gara pilni. Topiet gara pilni. Gara pilni var tapt 24 stundas diennaktī. Tas nenozīmē, ka tu dzīvo garā, guli gultā 10 cm virs segas. Bet mēs esam spēkā. Mēs staigājam spēkā. Un tas mīts, ka kristieši ir kaut kādi lubraki, ja? Tas ir sen jau pagājis laiks. Uz to vairāk nevienu nevar paņemt. Tāpēc mēs zinām sīkumus, mēs zinām, uz kuriem mēs ejam, mēs zinām, ko mēs daram. Mums ir skaidrs prāts, sapratne, ko mēs gribam sasniegt, un mēs varam kādam kaut ko iemācīt. Un šeit ir tas, kad mums ir jātop gara pilniem, mums ir jātop gara pilniem. Svētais gars ir tas, kas atver visu. Svētais gars ir tas, kas piepilda. Svētais gars ir tas, kas dod tev zināšanas un sapratni. Un svētais gars grib, lai mēs slavējam Dievu.
dziedādam un slavēdam to kungu savā sirdīs. Ka mums ir jādzied un jāslavē. Kungs savā sirdīs. Sirdīs. Ne, jūs tu atnāc dziesmu, nodziedāji, ja? Domās, tu esi, nezinu, tev tur plūmes aizbēga. Tur nezinu, kas notiek. Sirdīs. Un vēl viena pēdējā rakstu vieta, par kuru mēs parunāsim. Vispār korintiešu draudze, tā bija riķīgi laba draudze. Pirmais korintiešiem otrā nodaļa, 10. pants. Mums Dievs to ir atklājis ar savu garu, jo gars izdibina visas lietas un arī Dieva dziļums. Garā ir spēks. Fiziski, ka mēs ot dzīvojam, staigājam un tā, ot mums ir kaut kādas problēmas, ja? Parasti cilvēkiem, kas notiek, ka viņam ir problēmas, viņš ieslīgs, viņš maimanā. Otra galējība ir, ja tu draudziņi nezini, kur ir laime tava, paskaties tik pudelē, citur viņas nava. Kad ir liela problēma, tad cilvēks, kurš netiek galā, kurš garīgi ir vājš, viņš meklē pudelē. Viņam nav iekšēja spēka. Viņš nevar pārkāpt pārtam. Un tā ir problēma. Un lielākā daļa tādas problēmas ir. Un man bija agrāk tāda problēma. Zamīloju dušu. Trīs dienas tā kā nemetās. Un pēc tam finanšu nav, naudas nav, prāta arī nav, un nekā citu nav. Problēmas ar to paliek. Bet es tev varu pateikt, bet tā ir taisnība. Svētais gars izdibina dziļumus, un tā, ka tu garā saņem, un tu redzi, kur ir sakne, tu vari pārkāpt pāri, un tu vari stipri justies. Tev ir spēks pāriet pāri problēmām, un izmainīt sev apkārt apstākļus. Nevis apstākļi tevi izmaina, bet tu izmaini apstākļus. Tas, to tu var saņemt tikai gara spēkā. Es atdzirdējuši teicienu, vot tam gan ir iekša, vai ne? Ir tā, nu, nevis iekša, cik daudz izdzēra, es domāju. Iekša tāda, ka viņš tik galā ar problēmu. Vēl viens vārds. Bet mēs neesam dabūjuši pasaules garu, bet to garu, kas nāk no Dieva, lai saprastu, ko Dievs mums dāvājas. Pasaules gars netiek tam līdzi. Tas gars, ko Dievs mums ir dāvājas, tas izdibina visas lietas. Visas atbildes tu saņems garā. Visas problēmas, kā pareizi atrisināt, ko izdarīt, tu saņemsi garā. Tu nevar vienkārši pats no sevis to iedomāties. Jo šīs pasaules valdnieks ir velns. Un viņš negrib, lai tu pieaudz, viņš negrib, lai tu esi laimīgs, viņš negrib, lai tu esi stiprs, viņš negrib, lai tu var palīdzēt daudz citiem, viņš to negrib. Dievs to var izdarīt, viņš var tev piepildīt un pacelt. Un tikai viņš to var izdarīt. Tāpēc būt ar Dievu, tas nav parādīt savu kaut kādu mazvērtības kompleksu, ka tu kaut kāds tāds aprobežots, es pats neko nevaru, tāpēc Dievs tev vajadzīgs. Tev ir vajadzīgs Dievs, lai tu nebūtu aprobežots. Tāpēc būt ar Dievu ir daudz krutāk, nekā būt bez Dieva. Tāpēc, ka Dievs grib svētīt savu tautu, viņš grib piepildīt savus bērnus. Viņš grib palīdzēt viņiem. Tālūk, dārgie draugi. Attiecības ar svēto garu nākošo mēnesi, ka mums šeit būs semināri, mēs iesim cauri visam. Šitas tāds iesākums. Bez svētā gara mēs neko nevaram. Viņš grib tev piepildīt, viņš grib tev svētīt, viņš grib tev palīdzēt, viņš grib tev prātu atvērt, lai tu izproti to, ko tu dari, lai tev ir sapratne. Viņš grib svētīt tavu roku darbu, viņš grib svētīt tavu ģimeni, tavu pilsētu. Kungs to grib. Varbūt tu vēl to negrib un neapzinies, bet kungs to grib. Tāpēc Dievs ir tas, kas svētī roku darbu. Dievs ir tas, kas svētī tevi. Un šitās rakstu vietas ir iedotas priekš tā, lai tu var pēc tam atnākt un teikt, kungs, aigās, es lūdināju. Neko nesaprot. Palīdz man, atver man to. Un viņš ir tas, kas izdibina. Svētais gars ir tas, kas izdibina Dieva dziļumus. Svētais gars ir tas, kas var pieskarties tavam garam. Un ielikt tevī atbildi. Un praktiski ir tā, ka, zinu, agrāk es tāds stulbs salīdzinājums man bija, ja? Atcerieties, Krievu laikā bija tāda filma pa Hatābiču, ja? Tur ķipa bārdu izrauja, ja? Un tur
kaut kā viņi tur pakratīja un tūlītās notiek tās vēlēšanās. Un svētais gars nav Hatābičs, protams, bet viņš daudz vairāk var izdarīt. Salīdzinājums tas ir tāds. Viņš ir tas, kas piepilda tevi. Visas atbildes ir svētajā garā, visas, jebkādas. Un vēl jau vairāk, ja Dieva mājoklis, svētā gara templis, esi tu, kā tu domā, vai viņš nevar tevi sakārtot? Ja tu esi viņa nams, tu taču zini, kā tu atbrauc mājās, paskaties, oj, bāc, kaķis piečurājas, saka, nu jāņem man, jātiek galā to. Tu paņem izmazgā grīdu un sakārto savu māju. Ja tu vari sakārtot savu dzīvokli un savu māju, kā domā svētais gars tevi, vari sakārtot? Tāpēc viss ir svētajā garā, bez svētā gara nekas nenotiek. Bez svētā gara nekas nenotiek. Tāpēc, dārgi, es jūs iedrošinu meklēt attiecības ar svēto garu. Vēl jau vairāk tā mācība, ceturtā dimensija. Ko tas nozīmē, ceturtā dimensija? Ebrejiem 11. Nodaļa. Ticība tā ir pārliecība par neredzamām lietām un gaidāmā piepildīšanās. Vienā lielā nosaukumā kopā tas skaitās ceturtā dimensija. Ceturtās dimensijas autors, jeb ticības autors, ir svētais gars. Ja tev nebūs attiecības ar svēto garu, tu neko nevar izdarīt. Un, lai tev būtu attiecības ar svēto garu, tev viņš ir jāielaiž savā mājā, savā templī, lai viņš izmēž ārā visu tavu miskasti, kurā tu ikdienā dzīvo. Un tā, ka viņš attīrīs tavu namu, tad tu būsi spējīgs. Uzticēties viņam, tad tu būsi spējīgs iemācīties un izprast, ko viņš tev saka, tad tu būsi spējīgs stāvēt ticībā, jeb ceturtajā dimensijā un no neredzamās pasaules uz šīs zemes īsteniet to, ko vajag. Savādāk tas nav iespējams. Ar fiziskām smadzenēm to nevar saprast. Kāpēc? Tāpēc, ka Dieva vārdā ir rakstīts, ka šīs pasaules cilvēkiem, ticīgi cilvēki un Dieva vārdu sludināšana liekas, ka oj, fanātiķi stūbeņi, ko viņi tur sēž, da viņiem prāta nav, da viņi tur lūzeri pēdējie. Viņi to nevar saprast, tāpēc, ka tas nododās garā. Viņiem tas nav skaidrs, ko var sēdēt, ko var ticēt, naudu vēl tur dotu ārprast. Ka viņi to nevar pieņemt, jo šeit arī rakstīts, anīs rakstu vietās. Pasaules to nevar saprast. Viņiem liekas tā muļķība, ģeķība, ja? Tie, kas saņem, tie var. Tāpēc ir, mēs skatāmies uz šo pasauli, uz dzīvesveidu no cita skatu punkta. Mēs dzīvojam uz zemes, bet mēs savādāk skatāmies uz lietām. Pāri tam visam. Un to var saprast tikai tad, kad tu meklēsi vārdā un svētajā garā meklēsi attiecības. Dievs tev atklās. Tāpēc tur ir tā lieta. Mēs, protams, neuzskatām sevi te pa pārākiem un kaut kā neizrādamies. Ja mēs daram to, ko mēs daram, bet tie augļi un tās lietas būs, cilvēki vienkārši ievēros, ka tie, kas dara, viņi ir savādāk, viņiem ir savādāk domāšana. Vienīgais tas, ka mums ir atbildība jānes spēcīgāk. Tu nevar būt kļupiks. Tev ir jākačā savu muskuļu. Garīgie. Nu, fiziski arī. Lai tu esi spējīgs nest to. Tāpēc ir, ka cilvēks, kurš tevi nesaprot, viņš pienāk lāc, viņš cenšās tevi uzbraukt, uzmest kaut ko. Tev jābūt mierīgam, lai tu var spēt viņu pārklāt. Tāpēc es toreiz to līdzību stāstīju. Mums Džeks pie mājas dzīvo. Džeks, kurš, nu, tani, viņš kaut kāds karatē treneris tur bija. Viņš bija ļoti mierīgs. Tie, kas ir, neko nevar, tie spridži ar savu... Tie, kas kaut ko var, tie ir mierīgi, tāpēc, ka viņš tojiem astoņiem iedeva pa tauri, ja, tā viss bija gar zemi. Tur padās, viņš pat, nu, pat neiespringa ritīgi, ar kājām tikai tā. Un viņš bija ļoti mierīgs, pēc tam vēl atvainojās, nu, Džeki, nu, sorry, nu, mēs tur ierēcām vienkārši. Tieši tā patās ar Dievu, viņš te var knipi uzsist un pazudīs te vienkārši. Bet viņš ir mierīgs, viņš, nu, kā bija rakstīts? Aprociet ābeli, ja, jeb, kas tas pa koku bija, ja, vīģis koks. Ja es pienācu meklēju augļus, nav. Nocertiet to. Viens dārznieks līderis pienesās, ev klausies, nu, davai, ka es vēl vienreiz viņu aprakšu mēslus virsū uz viņu salikšu. Moška no viņa kaut kas nākošs gadu izaugs. Tāpēc, dārgais draugs, ja tavs mājas grupas vadītājs vai tavs līderis pieiet un apliek tevi ar kaudzi, tad tu zini, ka tu uz vēl vienu gadu esi atstāts. Moška zina, no tevis kaut kas labāks izaugs. Vot tā. Tā kā viss ir kārtībā.
Tāpēc man patikās, nu, negribu Egilu pieminēt, bet patikās viņš. Aigar, tu vakar tā izaicinoši runāji. Tu šitā teziņu tā. Tagad tu mierīgi runā, bet tā. Egilu, dārgais, man tevi ir jāpaliek ar kaudzi. Jo mūs nākošajot no tevis kaut kas labs izaugs. Aleluja. Sēns tik augs. Viss kārtībā. Nē, nu, man nevajag līdz tevīm sēns augs. Tad ar tevīm galīgi būs čau. Ja? Tāpēc koks, vīģis, koks. Koks, mēs esam kā koks stādīt pie dzīvā ūdens traumē. Ja uz tevīm sāk augt piepes, tad ar tevīm ir ziepes. Vajag kleju, vajag augt. Slavu Dievam. Tāpēc ir tā, ka tas, kurš saņem no manis svētību īpašo, viņš nākošā gadā viņam jānes daudz labāk augļi ir. Jo arī pats kungs Jēzus vajag aprakt. Es atceros laukos, tas sen bija aizkrauklē kaut kur ābeles bija. Vajadzēja kaut kādi 3 vai cik tur metri. Man iedeva lāps tā līdz puslāps, tā ir bišķīt vairāk. No kūts mēslus samest riņķī aprok. Un es domāju, bāc ap ābeli un mēslus liek. Nu kādi, ja? Es eju pie tās tantes, saku, ko tu dari? Viņi saka, āboli būs sulīgi. Es domāju, ak, dieviņās, pēc kā viņi garšos, ja? Bet izrādās, ka mēslus vajag likt uz saknēm, tas dod adabrēņī, ja? Kā viņš tur saucās? Udabrēņī. Mēslojums, ja? Jo vairāk uz tevīm mēslojumu, jo tu garšīgāks paliec. Saproti? Tāpēc tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc slava Dievam par Udbāržiem. Dievu par tādiem spējīgiem skolotājiem. Jā, tā kā slava Dievam. Un ar šo šodien es gribēju. Mēs, protams, nelūksim un te neķērksim, ja, lai cilvēki nesaprotu. Nu, nepārdomu. Nu, nepiedauzās, ja, un tam līdzīgi.